Bīte saka, čau, čau, Bīte, tu esi tā pati Bīte, ko es satiku Stērpats ielas vai kāda cita Bīte? Čau visiem, labvakar, labvakar, labvakar. Nu, ko baudam dzīvi, zin kā, nevar jau visu laiku strādāt, vai ne? Baldnes saka, čau, čau, Baldnes. Jāpapeld, nu ko uzmetat, man 100 šitās dāvaniņas aizpeldēšu vienā elpas vilcienā līdz baseina galam. Tas tā, just for fun. Vai tā bija tava māja, ko rādīja podas pēc? Nē, tā nebija mana māja, ko rādīja podas pēc. Neticat visam, kas ir internetā atrodams par mani, par projektu Jaunatvi, jautājiet mani, jā, un tad jūs ticiet man, uzzināsiet patiesību. Podas pēc jau ir kaut kādā citā salā, kaut kādā bomžu salā, nu, kur bomži atpūšās brauc, nu, kaut kādas, nezinu, Maljorkas, visādas šitās te Eiropas bomāriem paredzētās salas. Viņam nav naudas, lai tiktu uz Jaunlatviju. Viņš to pats ir atzīts, ka viņam dārgi tā biļete izmaksāja. Tā kā viņš visticamāk līdz Jaunatvijai vispār netiks, jā, jo viņam ir, nu, es saku, viņam pa dārgi ir atlidot tur pār 1000 maksā 2 virzienos, jā, zīkā. Ir, kam ir nauda, kas var atlidot, ir, kam nav nauda. Inglas Renoks saka, čau, čau, atkal, čau, Inga. Inga mums ir no kustības Jaunatvieši, fantastiska kustība. Noteikti pievienojieties, ja jūs esat tie, kas tic, ka Latvijā vēl kaut ko var izmainīt, un kad kaut kas mainīsies uz labo pusi, tad pievienojieties Jaunatviešiem, tā ir vienīgā spēcīgā partija, kura var kaut ko dzīvē izdarīt. Jā. Pārējās visas partijas ir mēsls. Šī partija ir ne tikai partija, viņi piedāvā vēl dažādas tur piedzīvojumus saviem partijas biedriem. Jā. Tā kā droši Baldnes siltsūdens, siltsūdens, bet Omānā bija siltāks. Jā, Omānā bija siltāks, tāpēc man Omānā laikam patika bišķicīt vairāk baseinā. Bet šeit ūdens arī ir tāpat silts. Vilors vai daudz latviešu tūmā. Tā izemē diezgan daudz latviešu. Tagad ir arī, kā viņam bija vārds, tas armijas džeks, kurš no Franču leģionā bija dienējis. Kā viņam Krūmiņš, Dāvids Krūmiņš, viņš arī tagad aizemē ir ar kaut kādas, nezinu, savu privātu armiju taisās taisīt. Līgaviņa sveiks, kā pagāja lidojums. Ļoti labi Līgaviņa pagāja lidojums. Esmu atlidojis viesnīciņā, jā, tā man viesnīciņa. Rekur tur kaut kur mans numuriņš ir augšā. Kaut kur kā lai parāda. Kaut kur tur augšā lopšiem ir mans numuriņš, jā. Tā, kas mums ir, kas mums te nav. Kurš sanāks tāls? Ot, redziet, pagā. Varēs parādīt. Vot, kaut kur, vot, tur augšā. Tur, jā. Pašā pēdējā stāvā, 15. Šitais ir 6. stāvs. Mēs patiesībā esam virs Bankokas jumtiem, jā. $84 skatās. Labvakar visiem. Cik pulkstens Latvijā kaut kādi 8, jā, kaut kur tā. Tā, Līga viņa saka skaisti, jā, skaisti. Zin kā, pasauli ir skaista, tieši tāpēc es arī mīlu ceļot, lidot. Tikai 5 vakarā ir Latvijā. Are you kidding me? Nopietni? Wow! Skaisti. Hei, jau Jaunatvijā, nē, Dīvā, es neesmu Jaunatvijā, bet Jaunatvijā arī līdzīgus baseiniņus. Man liekas, es nezinu, vai tik lielus var atrast, bet kaut kādas līdzīgas baseiniņus arī var atrast. Pie Jaunatvijas tikai jāpameklē tur kaut kādas viesnīciņas. Starp citu ir, es zinu vienu foršu viesnīciņu, kur var iet ēst pusdienās un pie reizes paplunčāties baseinā ar skatu uz okeānu. Tā kā, un tas tīri pašā Fidži plaks Jaunatvijai. Kaša saka, gribas uz Taizemi, klausies, ja tev gribas, tad vajag braukt. Nu, saprot, dzīve ir pārāk īsa, lai atliktu to, ko gribas. Jā. Vajag vienkārši ņemt un darīt, šaut uz Taizemi. Nu. Skaistām meitenēm var uzsaukt tritiņu, jā, tā kā Latvijā tikai 17, ok, Baldnes ir diena. Inglas Renoks saka, Dāvids ir arī jaunatviešu biedrs. Nice. Dīva 19, es arī gribu, Dīva nav ko gribēt, vajag braukt. Kāš saka, sieva neļauj braukt uz Taizemi. Nu, sieva zina, ka te daudz kārdinājumu laikam ir, vai ne? Te jau Taizemietīts apkārt ir.
tu principā pats arī, tad, kad esi, teiksim, esi taizemē, tad viņas to pašu nāk klāt uz ielas un tam noslīksti. Samet dāvaniņas šitās 100, tad varēs redzēt, kā es aizpeldu vienā Alpas vilcienā līdz otram baseina galam, neievelkot elpu, un varbūt to paveiksies, es noslīkšu, jā, Lauris taizemītietis, jā. Tu jau nevarētu aizpeldēt līdz baseina galam, tur ir tālu. Varat rekur daram tā, jūs sametat 100 dāvanas, ja es neaizpeldu vienā Alpas vilcienā, tad es jums dāvinu zemes gabalu. Katram, kurš met dāvanas. Nē, es toču nezinu, viņš ir reāli, paskatieties, cik tālu. Es nezinu, vai es varētu aizpeldēt. Tur toču varētu pa ceļam noslīgt, bet, zin kā, es nepadošos, bet, tur gabals ir, močnīgs, kas jāpeld ir. Tā kā sākat mest dāvanas, jā, vai dabūsiet zemes gabals, vai noslīgšu pa ceļam. Gunters saka, čau, Gunter. Baldnes nomet kādas 100 rozes. Elīna, kā tad tu tur tik iekšā? Kur tik iekšā? Man visur laiž. Elīna, tu noticēji presē, jā? Netic presē. Nāc labāk uzjautā man konkrēti, kas un kā. Zin kā, prese jums melo. Prese ir vienmēr melojusi un vienmēr melos. Jā, zin kā, presa arī nesen meloja, ka es esmu arestēts kaut kur. Jūs izskatās, ka es esmu arestēts. Tad šis ir labākais cietums, kurā pavadīt, principā, laiku. Elīna, jā, un tu jau nekad nemelo. Elīna, tu man vari nosaukt vienu epizodi, kad es esmu melojis. Nosauc vienu epizodi konkrēti, kad es esmu melojis. Nosauc. Tieši tādi paši meli, saproti, mēslainē jau ir nenormāli vienkārši ieskaidrot kaut ko sliktu par kādu cilvēku. Bet, kad paprasta, konkrēts fakts, atceraties, agrāk bļāva visu, ka Ernests Rieks tur krāpšana un tur, tīri no preses, jā, kad patērētāja aizsardzību centrs tur ir iesaistīts Jaunatvijā, kad viņš tur baigi liek uzmanīties, jā, policija, jūs varat vienu cilvēku nosaukt, kas ir apkrāpts par šito, principā, 9 mēnešiem, vienu cilvēku nosaukt. Tieši otrādi nevar neviens nosaukt nevienu, plus visi investori ir vairāk apmierināti ar pirkumu, jo tur nāk tik daudz bonus klāt šai lētai cenai un pirkumam, ka maz neliekās, ja? Plus tev visu laiku zemes vērtība, īpašuma vērtība aug, ja? Tur cilvēki ir pārlaimīgi. Ja? Neviena investīcija pasaulē nekad neko tik tuvu, tik izdevīgi nav piedāvājis, kā, principā, projekts Jaunatvija. Tāpēc lūdzu pasaka, kur es konkrēti esmu melojis. Jā, sapcīt, saspiežam sirdis, nošērojam šo te laivu, lai interesantāk. Leon Fif beigās apistīs visus, bet, dargais draugs, kur es varu apist visus? Ja es esmu nopirkt zemi, un tagad jau cilvēki tūlīt sāka braukt, un mēs viņam nodalam zemi, un viņi dzīvo, kur tur, kā es varu apčakarēt? Man jau zemi ir nopirkta. Kā es varu apčakarēt? Nedot viņiem zemi, tas ir stulbākais, ko varētu izdarīt. Ja tā zemi jau ir nopirkta, kā tad tur var kādu apčakarēt? Es saprastu, kad vācām puļu finansējumu varētu kādu apčakarēt un aizbēgt ar naudu, bet tagad jau zemi ir nopirkta, visi puļu finansējums ir savāks, kur tur kādu var apčakarēt? Evucīte, hello. Bēdās, čau ar nēstavu, čau bēdās, prieks redzēt pilgiem laikiem. Berimors V saka sveiks, sveiks Berimor. Tu jau mājās? Nē, es esmu taizemītē pa vidām, zikā. Es vienmēr, kad braukšu prom no Jaunatvijas un kad lidošu uz Jaunatviju, es vienmēr lidošu caur kaut kādām jaunām, vai kādām man patīkamām valstīm, jo tā ir dzīve, viņi ir jābauda, jā, man patīk šitais basēniņš. Ko tu maicis izslēdz ārā? Gaismas izslēdz nelieši. Nelieši, blin. Izrubīja man gaismas. Tieši labs fona apgaismojums bija. Lai viņas ieslēdz apakaļ. Jāiet kaut kur. Kur man kāda gaisma zikā, jo tad, kad izslēdz gaismas ārā, tad parasti šī tumsā beidzās arī laivi. Reku gaismiņi ir. Ejam gaismā. Kāpēc dāvanas nemetam? Sametat 100 dāvanas, aizpeldēšu līdz otram baseinas galam vienā Alpas vilcienā. Tas tā no heiteriem gaidam dāvanas. Kaša saka, pa kaifu dzīvo labs, bet tur jau tā lieta, saprot, dzīve ir jābauda. Dzīve ir viena, ir
Ir jādara foršas lietas, kas tev uzrunā, kas tev patīk, nevis tā, kas mums tālāk. Kad tu būsi pašā Jauntvijā, drīz jau būšu Jauntvijā, vēl bišķīt jāpaciešās. Kas notika ar Vatu Vara? Kāpēc Jauntvija nav tur? Kāds ir, kas notika? Mēs jau Jaunatvijā klausām tikai un vienīgi pašiem Jaunatvijas investoriem, jā? Pakļaujamies tikai investoru, teiksim tā, vēlmēm, uzklausam un tā tālāk. Viņi tā arī teica, ka davai pirmo to Jaunatviju taisam tur, kur ir attiecīgi tā, vēl tur džimā ir, tad nozīmē, kā ārā man vēl nedzen. Tad, kad būs 6 vakarā, tad man jāiet ir ārā no šejienes, jo slēdz ciet 10 vakarā pūliņu. Bet, jā, pirmie, jauntieši arī noteica to, kur būs, jo visi jau grib to komfortu. Visi grib komfortu, visi grib, lai elektrība ūdens ir pie gabala, lai blakus ir pilsēta, lai apkārt ir skaisti, lai ir surfing spoti, lai lidost nav tālu. Tas ir tas, ko visi grib. Jā, pēc tam nākošo Jaunatviju būs citur, jo mums būs vairākās vietās. Jā. Tas projekts jau dzīvo, mainās. Ja mēs jau, piemēram, tev neatskaitamies, tu mums neesi nekas, bet mums tikai kaut kas skaitās mūsu pircēji. Jā. Tie ir tie, kas var pateikt, jā, mēs gribētu, lai būtu tā vai šitā, vai ieteikt, jā, un arī nevienmēr, jā, jo citreiz ir tā, ka mēs uztaisam aptaujas starp pircējiem, un tad uzjautājam, kā tad jūs vēlties, tad citreiz mēs vienkārši izdarām, kamēr tas projekts iet, kā paši gribam. Ejam tālāk, kas mums te ir, kas mums te nav. Kāds ūdens, silts ūdens, bet Omānā bija vēl siltāks. Dārgie draugi, kurš grib redzēt, kā es noslīkstu, jā, tad rekur šajā mega basēnā ar vienu elpas vilcienu, kā jums liekas, man izdosies aizpeldēt līdz basēna galam. Ai, bet forši. Jā, tā aizemītē, redziet, vēl nav tā, ka sezona te sākusies, ir vēl līdz sezonai bišķīt ir jāpaciešās, bet, redziet, man patīk Fidži, ka tur arī ir tāds patīkamais šis te tāds foršs karstumiņš gaisā, bet viņš ir tāds patīkams, ka tu negribi iet iekšā, ka tu gribi būt uz ielas, ka tu gribi iet pa kaut kādām, saldējuma, eko-saldējuma kafejnīcām, jā, un tā tālāk. Jaunatvijas pasa arī būs, drīz jau būs. Tad, kad nodibināsim visu, sakārtosim, tad būs, jā. Bet, tas ir jāpagaida, jā, tas nebūs uzreiz. Elīna, diemžēl gan jau, ka izdosies. Kas izdosies, Elīna? Elīna, es vēl aizvien no tiem gaidu, kur tad es esmu kādreiz melojis, vai arī kur ir kāds apšmauktais. Ļoti gribu dzirdēt, Elīna. Tu man te sākumā apvainoji, teici, ka es it kā melojot konkrēti kur. Elīna, kāpēc, diemžēl, vai ne? Berimor tur jau skaidrs, tāpēc, ka Elīna man ienīst, jā. Ir cilvēki, kuriem vienkārši es nepatīk, tie parasti ir no mēslainas atkritumu šķiras. Es jums pasaku, es jums parādītu savus haters, jūs redzētu, cik pretīgi cilvēki pēc izskata viņi pretīgi ir. Viņi tādi reāli, tā kā no filmām, tāds kārbunkuls, tādi tīzli ar kaut kādu, tiešām pretīgi, nopietni, neglīteņi lielākie, kas ir Latvijā, tie visvairāk man heito. Ko, aizpeldēt līdz otram baseinas galam, jā? Sanāks, kā jums liekas, man aizpeldēt līdz otram baseinas galam ar vienā elpas vilcienā, paskatoties diezgan patālu. Galvenais jau tas, kad skābekļi beidzās. Elīna, žēl, ka es labi izskatos. Elīna, varbūt tu dvēselēs sapuvus. Nekā personīgi. Tā. Un nevar zināt, kas jau slēpjās aiz tavu profilu, jā? Tur jau varbūt ir kāds trollītis. Zin kā, man jau te troļļo daudz savākt skatītājs tā. Baseina gals ir redzams. Savākt skatītājs tā. Baseina gals ir redzams. Izdosies. Ko, peldam līdz Opā, kas notika? Kur pārāvums bija kaut kāds īsais. Peldam līdz baseina galam. Izdosies, kā jums liekas? Davai pamēģināsim, nē? Uzspiežam sirdis, davai pie 100 skatītājiem mēģināšu aizpeldēt, paskatoties, cik tas baseina gals īstenībā ir tā. Kaut kur baigi tuvu, vai ne? Diezgan riskanti, var noslīgt pa ceļam. Ja kas, tad uztaisiet pieminieku Lērnestam, Riekstam. Jā, minēsiet man ar labu vārdu, vai nevis ar lamu vārdu, bet labu vārdu. Tā. Eva, tev LV bija labāks internets. Nebija man labāks internets Latvijā.
Nebija. Rekur Eva mēģina aizstāvēt Latviju. Šeit ir labāks internets. Šeit viennozīmīgi labāks internets. Jā, Eva, kāds zini? Nebija Latvijā labāks internets. Nu, ko, dargie draugi, peldam līdz galam? Vai saspiežam sirdis, tā lai sanāk 100 skatītāji aizpeldēšu, mēģināšu aizpeldēt. Par godu jums, par godu mums. Hop, peldi, jā, vai ne? Jaunlatvieši nav nekādi mīkstie, var arī paņemt un aizpeldēt. Bet, nu, tumšs paliek. Līgi viņi saka, tapojam. Tieši tā, uztapojam, lai interesantāk. Redziet, es esmu ievērojis, kad paliek tumšāks, tā es tūlīt. Tagad gan pazudīs internets, jo es uzslēgšu lielāku apgaismojumu un ieslēgšu apkārt mūziķiņu, jā, 1 sekundī. Redziet, es esmu ievērojis, kad paliek tumšāks, tā es tūlīt. Tagad gan pazudīs internets, jo es uzslēgšu lielāku apgaismojumu un ieslēgšu apkārt mūziķiņu, jā, 1 sekundī pazudīs internets. Dzirdat mani, jā? Internets bišķīt, vot ir internets atpakaļ, bet tagad viņš pazuda, jo es vienkārši izgāju ārā. Kaut kur tā mūzika, jā, crazy, pēc nav man. Mūziķiņa. Vienkārši izgāju ārā. Kaut kur tā mūzika, jā, crazy, pēc nav man. Mūziķiņa. Vai vēlreiz. Draugi. Cita štēle. Tā. Super. Raustās neic tāpēc, kad es speciāli tagad izgāju ārā. Nav skaņas, tagad ir jābūt skaņai. Ir skaņa. Nu, ko, dargie draugi, vai 100 sekotāji un uzspiežam. Eve, kas nav? Eve, man viss ir. Jūs man nedzirdat? Jā, Latvijā ir labākais internets. Neko. Točno nedzird. Skīm. Dzird, nu beidz, dzird mani, nu. Nestāst, ka nedzird. Dzird tagad. Nav skaņas, Ernest. Nu beidz, nu jābūt skaņai ir. Dzird, vismaz tā aizmē meitenes lētāks. Tā aizmē meitenes rītīgi lētas, ļoti skaistas. Nu tiešām, nu tādas, tu vari dabūt supermodelis par kaut kādiem 80, 70 eiro. Nu nereāli vienkārši tās ģošmans te ar meitenēm ir. Bet, nu jā, nu man tas baigi neinteresē, principā. Zin kā, dzird, jā. Kas vakariņās? Vakariņās labs jautājums, aiziešu uz kādu taizemes restorāniņu. Jūs saka, braucu ciemos. Čau, jūs tev bilde tur trenežieru zālē ir, es tā no tāluma, cik es tev mazo mikro bildīt redzu. Nu, brauc ciemos, iesim kačāties kopā, būs džimbadīs mums. Inglais ar Enoks saka, Berimoram B. Čau, jā, paskatieties, vesela TikTok apvienība ir Latvijā. Evi saka, tagad melna bilde rādās. Tev, ko tu tur dirs, es atvainojos par rūpībām. Ak, nē, tikai ne to. Ko tu tur ļepī, Eva? Es negribu būt rupšs, bet, nu, vārds, ko tu tur stāst, pasaks, mums te viss notiekās. Jā, kaut kāda, es nezinu. Eva, tev pašai problēmas ir, kur te raksta, jā. Tieši tā. Eva nopērc normālu telefonu, jā. Nevajag ar 33. Nokia staigāt apkārt, un tāpēc jau zinu, kā, ir, ka melna bilde, jā. Nu, labi, pēc tā. Normāli troļo, Eva ritīgi troļo, tur, zin kā, iesūtītais aģents, tur Latvijā labs internets, Latvijas nāciju celsim kopā, tā 85 cilvēki, nu ko, peldēt līdz galam vai nepeldēt ko? Eva ritīgi normāli troļo, jā. Eva bliež kā kārtīga, zin kā. Samācījusies te viss. Davai mauc, saka, jūs spēldi. Vāc, ko pēc visiem šitiem komentāriem, 3 komentāri un TikTok saistē Jaunlatvija elektrība atslēdz? Jā, atslēdza. Tārmas Quentino. Es arī biju šeit, tik nice viesnīca. Eva saka, protams. Jā, šitā nice viesnīca, bet, nu, ir nice, šitā nice viesnīciņā man patīk, jā, bet ir arī vēl naisajākas viesnīcas. Es tā tīri izpētīt, kad es braukšu atpakaļ, es paņemšu vēl vienu naisajāku viesnīcu. Šitai bija reitings kaut 8,9. Bet es ņemšu tādu, kurai virs 9 un vairāk tūkstoši atsauksmes. Tas ir tas, kā es izvēlos viesnīcu, ka tev ir vairāk tūkstoši atsauksmes.
Rekur. Eve, rekur ielika peldēt Ernestam. Eve, klausies, es negribu ar slapjiem pirkstiem skatīties, ko cilvēki atbild, bet principā tu man var uzrakstīt, ja ir jā, tad tu man pasaki, cik procenti ir jā, jo es esmu bišķī tālāk no telefona, bet es mēģināšu aizpeldēt. TikTok leģenda, TikTok ļuko ar to melno bildi strīmā ieslēdz no jauna strīma. Da nav nekāda melnais strīmas, neizstāst man pasakas, bet es nevaru šo te melnē strīmu. 90% saka jā, nu labi klausties, bet tāpēc 100 cilvēks vajag savāk, 100 nošērojumu laiku, mēģināšu aizpeldēt līdz galam. Zini kā? Nu, es nezinu, vai izdosies paskatieties, kur tas baseins tur beidzās, ja, tur LR ratā, tur kaut kur tur Liepājā, jā. 91,67 saka, man jāpeld ir. Nu, ko tad, ja saka, tad ir, ja tūlīt būs 100 skatītāji. Nu, ko, dargie draugi, 100 skatītāji būs vai nebūs? Ja ir 100, tad nekas cits neatliek kā peldēt. 98 nekur nepeld, jā. Zin, kā sagaidīsim 100 un tad jāpeldēt. Bet tur pa vidu, tur vēl džakūzis ir, jā, tā kā tas tur izskatās, tur džakūzītes, pāri džakūzītiem es nevaru tikt, jo viņš tur vienā brīdī sākās. Bet, nu, jūs redzēsiet, tur 101. Čau, redzēju, te vajadzēs patājiet video par tevi, ka neielaid. Jā, Džeka man rakstā 101. Nu, labi, dargie draugi, Ernests Rieksts, principā peld. Ko, pat varētu ielikt uz galviņas, ne, un aizpeldēt. Vai ne? Vai nelecam uz galviņas? Nu, lekt vai nelekt? Davai, riskēji peldu, jā? Nu, ko izdevās brīnumainā kārtā? Nedaudz atelpas. Tā, jūs man tagad dzirdat, vai tagad nav skaņa? Ja nav skaņa, sakat man. Ir skaņa vai nav skaņa? Ir, tad viss kārtībā. Bliežam tālāk, nu ko? Es nezinu, tie, kas skatās mans laivus patstāvīgi, ko viņi tikai neredz. Jūs, principā, esat redzējuši laivus no kaut kādām Dafigā valstīm. No Malaizijas, no Taizemes, no loģiski Latvijas, no Fidži, no, man liekas, es esmu filmējis no Jaunzēlandes. No daudzām valstīm jūs redzat laivus, no Gdaņskas, no Parīzes. Un tā tālāk, tā joprojām. Principā, jūs par mani jau diezgan daudz zinat, jā. Viss ok. Ir cilvēki jau var dzīvot Jauntvijā, baigi ilgi jau velks gadu. Gaidu, ko tu gaidi, muļķi? Ko tu gaidi, pamuļķi? Es nesaprotu, šitie trollīši, kas te salien iekšā, gaidu. Ko tu gaidi? Ņem brauc dzīvo gaidītāji, kur zemes sen nopirkt ir. Es nevaru šitos pamuļķis neaptāstos. Jā, tu esi samaksājis, ka gaida. Vot tie, kas ir samaksājuši, tie droši var braukt jau dzīvot, jā. Un tos mēs ņemam vērā. Šitā te trollīši, kas ienāk iekšā, kā tik savu neapmierinātību pateikt, vai ne? Projekts sen izdevies. Droši tu jau var būvēt māju tagad, jā. Loģiski labāk, kad es esmu uz vietas, tad mēs varam tev oficiāli nodalīt tavu zemes gabalu. Jā, bet fakts kā tāds, ka tu jau var braukt, darīties, ņemties. Kādā valstī esi Taizemē? Kaša, es filmēju Stambulu, es taču jums arī filmēju pareizi no Stambulas, man liekas, arī bija kaut kāda video.
Tā, es fiks ieslēgšu mūziķu, pazudīs uz sekundīti. Skan. O, aizgāja. Jūs arī dzirdat to mūziku, vai, jo man tagad austiņās ir, es nezinu, kā viņš tur, gan jau visticamāk dzirdat, jā. Fašnet, vai Taizemē ir gara auguma meitenes, vai visas īsti ir arī gara auguma meitenes, jā, simpātisks aziātietis ir, jā. Eve, garās. Tā, kas mums tur tālāk? Zemi jau esmu nopircis, kāds pamuļķis jau esmu nopircis. Kristiāns Vitoļiņš, sorry, es tādu Kristiānu Vitoļiņu nezinu. Tie, kas ir nopirkuši, man te raksta, tiksim tā, nav problēmas. Tiem mēs varam normāli atbildēt, jā. Bet ja tu man pamuļķi jautā, vai nopirks tajā brīdī, kad kāds tu nopircis, jā, tajā brīdī, kad reāli jau viss sen zina, kad viss tur notiekās. Teiksim, tu vari braukt, būvēties, ja vēlies, jā. Tad, piedod, tas jau vien liecina, ka pilnīgs jumpšuts kaut kāds, jo visi ir informēti par to, ka pirkums ir izdarīts. Rolands saka, jā, bija Stambulā, man liekas, mēs vēl skatījāmies Saulrietu vai kaut ko tam līdzīgi. Fidži arī, nedzird mūziku, saka Fighter Girl. Nu jā, tad man austiņās ir mūzika, jums tad nav mūziciņa. Jā. Eve, kāpēc par tām garām nomutoju? Kāpēc par tām garām nomutoju? Es nezinu, Eve, es neko neesmu mutējis nost. Tu nomutēji varbūt? Trolis mazais, ko? Tu nomutēji atzīsties? Tā, kas mums te ir tālāk? Varbūt pats TikToks arī kādreiz kaut ko nomutēja. Klausieties, dargie draugi, pasakat, cik ir pulkstentiņš, jo man drīz jādodās, laikam būs ārā. Uzrakstiet, cik tagad ir noslīcina telefonu. Artūr, ja tu gribi, lai noslīcina telefonu, kāds 50 tos vilcieniņus uzmet, ja, kas tur dārgākās dāvaniņas ir. Moderators Chopsticks, Ārčam viss no Chopsticka tikko atrāvās. Rolands, iespējams, ka TikTok mutē komentārus par vienreģiem. Tas ir iespējams, Inga, 17.35. Nu, tad man vēl ir laiciņš. Klausieties, kāds grib laivā ienākt iekšā, paskatāmies, kas tas ir taža. Tur rakstīts, ka garās simpātiskās ir veči ar rāgu. Gribēju padiskutēt. Tu gribēji padiskutēt? Zini, kā bāds, klausies, tas ir bīstam, tu man jaunu informāciju pateici, jā. Ja domājies uzrauties ar kādu šitādu. Tas būtu baigi riskanti, jā. Tas būtu baigi riskanti. Tā, kur pazuda runātājs, jā, kaut kur pazuda. Nu, tālūkās. Es tā baigi neesmu viņās... Es to neteicu, saka Eva, ok. Jā, bet man bāds, iedomājies, satiec meiteni, viņai izrādās, kad ir raks, jā. Nebaidies austiņas samirkst, tu Cundrik. Cundrik, es jau peldu bez austiņām un es nezinu, vai. Man liekas, viņas tādu lietu ir pieredzējuši. Klausies, laikam jāizpeld vēlreiz ir, ko mēs te sēžam, vai ne? Jāpaņem, jāizpeld ir vēlreiz. Kā nekā, esmu baseinā. Droši pa to laiku, kamēr es peldu, uzdodiet man savus jautājumus. Ielikšu šoreiz no šejienes iekšā. Are you ready to the ramble?
Tā, kas mums te notiekās? Tu cundrik. Par ko tu cundrikam dusmas? Kur tu ir, Jaunatvijā? Nē, es vēl Staizemē. Bet no Jaunatvijas arī uzfilmēsim baseina video. Ja precīzāk no Fidži, Midži. Jā. Tālūkās. Nu, ko, dargie draugi? Man liekas, jau, zin kā, jums jāiet ir laivos. Jūs droši varat runāt par Jaunatviju, jo es pateikšu godīgi, mums ir tāda situācija tagad ar TikTok laiviem, ka tie jautājumi ir beigušies, jo reāli visi, kas ir, tie, nezinu, 10 000 cilvēki, ir tiešām gandrīz visi uzzinājuši par Jaunatviju, bet šie jautājumi vairāk nav, un principā ir tā, ka tie laivi arī ir mainījušies, jā, jo es jau viņus sāku, lai atbildētu uz visiem questioniem, bet questioni principā vairāk nav, un tas tā interesanti. Zin kā, mēs vienmēr esam runājuši par kaut kādu vienu projektu. Ernest, tu cundrik, ļoti uzmanīgi klausos. Kādā jautājumā? Drīz jāiet ārā. Meklēt laimi citā bārā. Tā. Tu cundrik, droši, man te varbūt kaut kādi komentāri pazuduši starp citu, ja kādreiz es kādam neatbildu vai nenolasu, tad iespējams man ir vienkārši pazuduši komentāri. Un zin kā, īstenībā, kas TikTokā ļoti mainījies, ka tagad cilvēki uzliek fonā paklausīties, un viņi pat neraksta paši, viņi vienkārši uzliek fonā paklausīties kādu cilvēku. Un tie laivi līdz ar to arī ir mainījušies. Nu, ko šīs dienas notikumu kopsavilkums, tad, principā, par nakti iespējams no Latvijas, Igaunijas tika palaist droni uz Krieviju. Tas ir pirmais uzbrukums, NATO uzbrukums Krievijai vēsturē. Līdz ar to arī par to neziņo neviens māsas saziņu līdzeklis Latvijā, lai pirmkārt nesatrauktu sabiedrību, otrkārt, ja Krievija atbildēs ar simetrisku triecienu, lai visiem latviešiem teiktu, klausieties, Džeki, mums uzbruk Krievija. Jā, Krievija ir uzbrukus NATO, un tas arī ar to principā var sākties 3. pasaules karš. Nu, tas ir pats svarīgākais notikums, jā, kas ir bijis šodien pa nakti. Pats redzēju, kā man jau manā Telegram grupā Jaunatvijā jau sāka visi jau rakstīt, kad, nu ne visi, bet padevu ziņu, kad jā, ir šāds uzbrukums. Ārmāns saka, Jaunatvija pats labākais projekts, paldies tev, Ārmān, paldies tev. Nu, tālūk, man mīļie, dargie draugi, atpūšamies baseiniņā, baudam dzīvi. No, beigsies tev tāpat kā Endziņam vienu dienu. Kas man tieši pamuļķi to, kad es šo informāciju ņemu no pasaulē atzītiem, teiksim tā, preses izdevumiem, tas man beigsies, ja Endziņš jau meloja, man ir ienācis manā telegramā, tu redzējis visus informācijas avotus, kur tiek ziņots par to, ka no Igaunijas Latvijas uzbruka, principā, Krievijai. Jā. Ienāc iekšā, paskaties, man ir konkrēti avoti, jā. Endziņš tur izdomāja visādas melus, jā, bet manā gadījumā ir 100% avoti, kur es to visu ņemu, jā, jo es netaisos pats izdomāt šādu informāciju. Man vienkārši ir daudz kanālu, kam es sekoju, un es viennozīmīgi visiem iesaku sekot angļu, britu kanāliem, Krievijas kanāliem, franču, ķīniešu kanāliem un sekot līdz pasaulē notiekušiem. Jo tas, kas notiek Latvijā, tas ir pilnīgi pupu mizas nospļauties, jā. Ir jāstāsta, kas notiek pasaulē, visā pasaulē. Un ir arī pašiem jāatbrauc apskatīt pasauli, pabaudīt dzīvi. Fighter Girl, es arī par to uzbrukumu šodien redzēju, nu jā, un galvenais, Delfos un citur uzrakstīja, kad ir tāds uzbrukums noticis, bet viņi neraksta no kurienes, viņi jau neraksta to, ka tas ir bijis no Igaunijas vai Latvijas. Es arī nesaku 100%, ka tas ir bijis no Igaunijas Latvijas, bet tie, kuri mēģina iestāstīt, ka tur tie droni ir lidojuši kaut 800 km no Ukrainas, nu bišķīt neticami liekas, iedomājieties 800 km, nu droni standartā var aizlidot, nu kā kurš, nu tur 400 km, tur 300, ja, nu, un arī tas vēl ir, nu kā kurš drons, jā.
Santa saka, opā! Paskatieties uzreiz, kā gaismiņas mainās, jā. Tā, kas mums ir? Fighter Girl, visi kā viens saka, ka no Baltijas valstīm, nu tur jau tā lieta Fighter Girl, kad daudzi saka no Baltijas valstīm, es nezinu, es klāt neizstāvēju, kad viņus palaida, bet fakts kā tāds, ka preses izdevums saka, ka tas ir no Latvijas un Igaunijas veikts uzbrukums, jā. Un tas ir viss, tas ir 3. pasaules karš. Principā drīz samals tad visus gaļas mašīnā. Berimors V saka, tas ir nereāli, nu, bet tur jau tā lieta 800 km, tas ir konkrēti nereāli. Kadiks, sveiks, Ernest, ko saki par to, ka Gobzems atgriezies Latvijā? Kas tas tāds Gobzems vispār ir, lai pa viņu runātu? Kaut kāds, fuj. Atcerieties, Gobzems ir bijušais maksātnespējas administratoru direktors, viņš ir topošais maksātnespējas administratoru jumts, dēļ kā daudzi 100,000 latvieši ir izbraukuši, jo šīs te nesamērīgās summas tika krāptas ārā no latviešiem legālā veidā, nu, viņš visu to balstīja principā, ja. Ja kādam pamuļķim liekas, ka Gobzems varētu kaut ko labi izdarīt, tad viņš ir, nu, kā lai saka, jā. Ticiet vairāk cilvēkiem, nu jā, lai gan tāpat jau uzmet arī tie, kas ir kā bijuši īsti cilvēki un tā tālāk. Raimonda saka, ir reāli pa 1200. Jā, nu var, ne, nu ir kaut kādi gaņot droni, kas var 1200, bet, nu, es nezinu, vai man kaut kā, neticās, ka šitie Ukraiņi 800 kilometrus, nu, biškucīt, vai viņiem ir vispār bruņojumā, nu, kas viņiem ir Bayraktar, un viņiem ir vietējie Ukraiņu ražojumi, nu. Vai viņi tiešām tā var? Nu, es nezinu. Jūs man pasakat, kad ir bez 10:06, tad es pārcelšos projām uz savu istabiņu. Nu, vot tālūkās. Tālūk, bet, nu, redzēsim, no Latvijas un Igaunijas tas ir kaut kādi, cik tur 60 kilometri, jā, nu, tas tā bišķicīt reālāk, bet viņiem, protams, nostrādāja šīs te kupols. Tā, paldies, Fighter Girl, pēc 5 minūtēm būs 17:50, tad būs jāiet ārā. Berimors 17:45, jā, tad tūlītās būs jāiet ārā. Papeldējuši esam šodien, pasportojuši esam, bicīti patrenējuši mēs esam, jā, bet, nu, jāsāk kārtīgi kačāties ir, šitā nevar, zin kā, es agrāk, man rekords, es nevaru pat teikt, zin kā, man 50 kilograms ar vienu roku uz bicīšu cēla augšā, jā, tagad tur, zin kā, ne, tagad īstenībā arī kaut kāds 50 kilograms varbūt varētu uzspiest, jā, bet, nu, jāskatās. Jāskatās, varētu, nevarētu. Kā šķiet, varētu 50 kg uzspiest ar vienu roku, jā. Agrāk, kad Dārmeslingā trenējos, tā jaudīgi piegāja sportam. Kadiks, Ukraiņi diversiju uztaisīja no Latvijas ar droniem uz Krieviju. Iespējams, ļoti iespējams, jo Ukrainai tas ir nenormāli izdevīgi no Latvijas palaist drons uz Krieviju. Tas ir nenormāli izdevīgi. Tas nozīmē, ka Ukrainai nāks palīgā NATO valsts, un tad viņi tiešām var mēģināt sakaut Krieviju. Ja? Tas tiešām tādi ir iespējams, un Ukrainai šāds te ir diezgan izdevīgs. Tā, labi, lēnām jāiet ir ārā, citādāk man te tūlīt saskries taizemieši, un taizemes boksa lietpratēji sabruks man virsū. Tā kā, nu, skatīsimies, kas notiks. To jau mēs drīz uzzināsim. Varbūt šonakt jau būs kāda atvētečka. Un, zin, tā atvētečka varētu būt, piemēram, pa Rīgas lidostu. Jā, ja Rīgas lidostu uzlaidīs gaisā, tad būs jautri. Bet īstenībā forši, paskatieties, kāda mums stilīga publika arī cilvēki, kas ir palikuši šajā pašā viesnīcā, piemēram, jā. Jūs redzat, mums šeit publika nav bomži un mēslaini, kas ir citos TikTok laivos. Mums šeit ir domājuši, gudri, inteliģenti cilvēki lielākā daļa, jā. Un, protams, atkritumi, kas salien iekšā citreiz. Nu, izslēdz gaismiņas ārā, jā. Tip tāds mājiens, lasaties visu projām. Pa ādažu bāzi. Nu, zini, pa ādažu bāzi tas būtu bišķīts sitiens, tāds, nu, točni tāds pļāviens sejā. Tas nebūtu uzbrukums, tas būtu tāds
spļāviens sejā nosprindzināt ādažu bāzi. Es nezinu, man liekas, ka Krievi laikam bišķīt vairāk tomēr gribētu uzmaukt pa kaut kādu lidostu, jo ādažu bāzi tas uzreiz ir tāds kara pieteikums, jā. Es vairāk domāju, ka tomēr uzmauks pa kaut kurieni. Tā, ejam pastaigāties. Būs 600 skatītāji. Iešu dušā, ņemšu telefonu līdz meitenes, jā. Tā, kur lai te iet tāds pusplīts pastaigājā. Tā, līdz gan man var pazust šitais te internets. Paskatieties, tik smuki, ne? Sestais stāvs, skaisti, tādi cipariņi, tādi forši zelta. Jā, tā kā man necis var pazust liftā. Man tik, iedomājieties, es jau 20 sekundes gaidu liftu. Kas tas par servisu vispār tās ir, jā? 20 sekundes. Tā ir tā, ka te ir jāpiespiež šitien sākumā mēs ieliekam šitā, un tad mēs maucam uz 15. stāvu. Tālākās. Jau te vēl ir nec. Ir man liftā nec vai nav? Ir liftā nec. Tā, ejam pa viesnīciņu, ejam. Tā. Tagad visi zinās, kurš dzīvoja. Man jau nekad nav bijis, es jau nekad neesmu slēpis, vai ne, kurš dzīvoja. Man nav no kā baidīties. Tā ir man viesnīca istabiņa, jā. Jāuzliek kameru uz otru pusi ir. Nevar rādīt miskastu. Kur ir dušiņa, spogulis. Šeit ir leduskapis, seifs, protams, kur te bez seifa. Te ir gulta. Un te ir vispārējais. Man ir laba vietā skats uz lielveikalu un uz pilsētu. Tā kā tā stilīga vieta. Tā, kas te notiek? Ko laikam, ja vairāk jautājumu nav, viss drausmīgi klustas TikToks ir palicis. Agrāk jaunībā, kad mēs augām, tā nebija. Jā, tad bija kaut kā vairāk cilvēki iesaistījās diskusijās. Jā, tais lodziņš ir. Jā, te man ir balkoniņš. Nesliktais iekārtojos, jā. Ko vajag, to vajag, zin kā. Es vispār brīnos par tiem. Ir vēl kāds cilvēks, kurš strādā kaut kādu nožēlojumu darbu, labi, ne nožēlojumu, parastu darbu un pelnu kaut kādus 5000 mēnesī. Ir kāds vēl tāds, kas pa sīceni atdodās priekšniekam, ko? Ja tā vietā es jums pasaku, konkrēts piedāvājums, jau Latvijā 3 zemes gabali tev var nest mēnesī kaut kāds no 9000 eiro. Ja tu uztaisi labi skaists mikromājas, tev nesīs 9000 eiro. Un tev jāstrādā būs 1,5 stunda dienā, pelnīgs daudz vairāk, jā. Sančo, Pančo, kas Taizemē jauns, visi daudz pīpē marihuānas, tad Taizemē ir tā, ka Taizemē tiešām arī var nopirkt zāli. Es pats brīnījos, ka Taizemē var nopirkt zāli, bet var nopirkt zāli. Es nezinu, kurš tad, bet ir, kas pīpē, jā, es ejot pa Taizemi, es redzu šeit, kad ir arī, šitie zāles pīpaņi. Roberts Robis saka, čau Ernest, čau Robert Robi. Tā lūkās, tā. Jāsāk izģērbties ir lēnām, zin kā. Sančo, Pančo. Tā, izkarināsim, vai žūst. Es zinu, ka domāju, kā tagad ir.
Nē, zāles šopi ir, jā, vai var, es tādu baigais zāles pīpētājs neesmu, es vispār nepīpēju ganžiņu, jā, un tāpēc es tā baigi nezinu, bet šeit tad var. Tā, kas te notiek? Nu labi, klausieties, ko jābeidz, laikam, laiks ir, nav vairs jautājumu. Man jau vienmēr patīk atbildēt uz jūsu tādiem gudrajiem jautājumiem. Nerunāsim par tiem troļļiem, jā. Tie troļļi, tie ir tie, kas man kaitina, jā. Tur šitos blokā. Jēkai, čau, cik latvieši jau ir aizbraukuši Jauntiku? Mēs jau rēķinam, tagad tikai sākam braukt, jā. 2. cēliens, es tagad aizbraukšu 1. Un tad step by step pievienosies viens pēc otrā. Tālūkās. Bet rēķiniet, kā būs sabraukuši vairāk jauntieši, tā atkal zemes gabalvērtība celsies. Jā, tagad ir 8000. Būs kaut kāda salīdzinoši, skatīsimies, bet būs 15000 kaut kāda. Kurā brīdī tieši pateikt, es nevaru, bet būs 15000. Jā. Lielie gabali 32 000 eiro maksā, tie ir 800 kvadrātmetri. Uzcel sev māju, uztaisi pāris, teiksim tā, bungalo priekš viesiem, peldi kaut kādus, es nezinu, tur 5 bungalo uztaisi, peldi 15 000 mēnesī. Var sākt ar vienu, ja tev nauda mazāk ir. Un, attiecīgi, sastāda Zandalvūdu un Agarvūdu un tos kociņus arī pārdos pēc 3. pasaules kara par ļoti labu naudu. Tālūk, dargie draugi, labi, tie, kas grib ar mani sazinās, rieksts@gmail.com vai arī Facebookā droši Ernests Rieksts. Tā kā teikšu jums visu labu šovakar, veiksmīgu vakaru un skatīsimies, varbūt ienākšu vēl kaut kad vēlāk vai rītā. We'll see. Čau, čau!